Sveicināti! Mans vārds ir Dīdzis Melbiks. Es esmu viens no kampaņas Certam bērziņu iniciatoriem un aktīvistiem. Pēdējo dienu laikā ir izskanējuši dažādi apgalvojumi, komentāri masu medijos un vēlos šeit, caur šo video, sniegt arī savējo, nepastarpināti tieši tā, kā es to vēlos paust. Pirmkārt jau, no mana balss puses ir izskanējis tas kā minējums, ka notiekot kaut kāda kampaņa pret mana balss. Es vēlos pilnīgi skaidri un gaiši norādīt, ka nekādas tādas kampaņas nekad nav bijis, nav un nebūs. Es un arī visi pārējie, kas piedalās kampaņā Certam bērziņu, mēs esam ļoti priecīgi par to, ka šāda platforma pastāv, ka cilvēkiem ir iespēja iesniegt iniciatīvas un ka dažas no tām arī sasniedz Saeimu, kur tās tiek arī izskatītas. Tajā pašā laikā mēs, protams, neesam īpaši priecīgi par to, ka mūsu iniciatīva ir apstādināta, un mēs arī esam norādījuši uz dažām problēmām pašreizējā mana balss darbībā, piemēram, ka tas paziņojums, kas izlec, ja mēģina atvērt iniciatīvu, kuru tātad tajā stadijā izskata jurists pēc 100 parakstu savākšanas, nu tas paziņojums, kas tur izlec, ir pilnīgi nesaprotams, neloģisks, un to vajadzētu mainīt, to es esmu norādījis mana balss dibinātājiem īpašniekiem, ceru, ka arī ņems kādreiz vērā, un manuprāt arī šis gadījums ar mums norāda uz tādu nelielu problemātiku pašā mana balss būtībā uzstādījumā, ka tas ir tāds sabiedrisks, valstiski nozīmīgs projekts, ļoti laba platforma demokrātijai, e-demokrātijai patiesībā, bet tad ir jautājums, kā un cik labi šī platforma vispār var darboties, ja tā ir privāta personu rokās, un cik labi tas saskana vispār ar šīs platformas būtību, jo, protams, es to saprotu, to jebkurš jurists var pateikt 5 sekundēs, ka lūk, nu, tas ir privāts pasākums, un attiecīgi mana balss principā var izvirzīt jebkādus kritērijus, jebkādas prasības, pieņemt kādas iniciatīvas viņi vēlas un atmest tās, kur viņi vienkārši nevēlas. Taču jautājums ir, kā viņu pašu izvirzītie principi darbojas tīri praktiski. Protams, vēl nākamais jautājums ir par to, cik lielā mērā mana balss pašlaik vispār pietiek resursu, lai tiktu galā ar visām iniciatīvām pietiekami kvalitatīvā veidā, cik es saprotu arī ar brīvprātīgajiem juristiem. Nu, nav tā, ka viņi tur rindā stāv, ir problēmas, un nu, arī šis mūsu gadījums ar Certam bērziņu kampaņu norāda, ka nu, kādam tā kampaņa, acīm redzot, nav patikusi vainu pašiem puišiem vai varbūt arī kādam kādās iestādēs. Nezinu, vai ir bijis kāds zvans no augšas. Ceru jau, ka nē, varbūt ir bijis, bet tā vai citādi, nu, tiek ieviests jauns princips, varbūt nav slikts, nespēju tā uzreiz izvērtēt, kaut gan, protams, dīvaini izklausās, ka, nu, tiks iniciatīvas kaut kādā veidā vērtētas pēc tā, cik tās ir par kaut ko vai pret kaut ko, cik tās ir pozitīvas vai negatīvas, jo, nu, izvērtēt tīri juridiski, precīzi, kura tad ir vairāk par un kura tad ir vairāk pret, to ir ļoti grūti, drīzāk pat neiespējami bieži vien izdarīt, jo arī jebkurš rosinājums mainīt kaut ko kaut kādā likumdošanā nozīmē, ka cilvēks konkrētais ir pret esošo likumdošanu, tad kur ir par un kur ir pret. Bet galvenā problēma ar puišu izvirzīto jauno principu ir to, ka tas ir jauns. Bet viņi to vēlas piemērot mūsu gadījumā, nu tā kā ar atpakaļējušu datumu ad hoc, kas no juridiskā viedokļa ir visnotaļ apšaubāmi. Protams, atkal vēlos norādīt, privāts pasākums principā var darīt kā grib, bet ja nu puiši iestājas par demokrātiju un tiesiskumu, nu varbūt tomēr tā kā vajadzētu apdomāties. Un tās iniciatīvas turklāt, kuras ir mana balss platformā, daļa no kurām arī ir ar apšaubāmu kvalitāti un arī tieši raugoties uz šo principu, ka jābūt ar reālu risinājumu, jābūt par un nevis pret, nu tad skatāmies, piemēram, ir pašlaik mana balss iespēja nobalsot par uzvaras pieminekļa nojaukšanu, nu cik tas ir pozitīvi un cik tas ir kaut kāds reāls risinājums kaut kam. Es ļoti šaubos, ka tas ir reāls risinājums kaut kam un tur ir jau vairāk kā 5000 cilvēku par to nobalsojuši un turpina balsot. Vai mums to tiešām vajag? Vai tas negrauj pašas mana balss būtību? Lūk, visi šie iebildumi, tie ir tikai
teiksim tā, ieteikumi, kurus es, nu, gribētu tā, lai apspriež, izskata, tās nav nekādas absolūtas prasības, un es vēlētos vēlreiz atkārtot uzsvērt. Ne man, ne arī kādam citam no Certam Bērziņa kampaņas nav nekas pret mana balss kā demokrātisku instrumentu būtībā. Mēs vēlamies, lai tas darbotos pēc iespējas labāk, un, protams, mēs arī vēlamies, lai cilvēkiem būtu iespēja nobalsot par mūsu virzīto iniciatīvu. Jebkurā gadījumā, ja kāds domā, ka mēs apstāsimies savā kampaņā, mēs neapstāsimies, paraksti kaut kādā veidā vai nu citā interneta platformā vai arī fiziski paraksti tiks vākti, to es varu apsolīt, jo Certam Bērziņu tika uzsākta šī kampaņa ar noteiktu mērķi, un mēs darbosimies, nu, tikmēr, kamēr mēs vai nu sasniegšam šo mērķi, vai arī redzēsim, ka tas, nu, nekādā gadījumā nav sasniedzams, vai varbūt, teiksim, ja kāds pierādīs tiešām, ka, nu, tas nav vēlams. Vēlreiz vēlos atkārtot, šī nekādā gadījumā nav bijusi un nebūs kampaņa pret mana balss. Šī ir kampaņa par pašreizējā prezidenta Andra Bērziņa atstādināšanu no amata un par cienīga cilvēka iecelšanu prezidenta krēslā. Un ja kāds domā, ka mēs apstāsimies, man ir tikai viena atbilde. No pasarām!